Līdzās zinātņu un dabas mājām Torņakalnā 2023. Gadā vajadzētu slieties rakstu mājai, vēl viena jēkai no plašāka Latvijas universitātes iecerētā kompleksa. Šobrīd ar pāļu dzīšanu šajā vietā notiek priekšizpētes darbi, tomēr vairs nav skaidrs, vai iecerēto nākamgad izdosies pabeigt. Caur teritoriju iet sarkanās līnijas, uz kurām būvēt nedrīkst. Rīgas teritorijas plānojumā tās atceltas, taču nu ir skaidrs, ka tuvākajā laikā tas spēkā nestāsies, jo par pašvaldībām atbildīgā ministrija plānu apturēja. Kā jebkurš attīstītājs, mēs bijām, un es personīgi biju nepatīkami pārsteigti par šo te negaidīto pavērsienu, jāatzīst, kā ir. Tieši rakstu mājas būvniecība tas neietekmē, tas vairāk ietekmē ēkas nodošanu eksploatācijā, jo sarkanajās līnijās, kas ir aiz mājas, kur ir šīs sarkanās līnijas, kuras mums patreiz ir universitātes teritorijai pa vidu, mēs bijām plānojuši autostāvvietas. Līdzīgā situācijā nonākusi arī Rīgas Stradiņu universitāte. Tā ir no jaunā teritorijas plānojuma atkarīgs iespējas veidot sociālo zinātņu un pētniecības centru, kā arī ģimenes medicīnas studiju un klīniskās prakses bāzi. Vairākas ražotnes nevarēšot paplašināties pašlaik neatbilstoša zonējuma dēļ, un vīlušies ir arī dzīvokļu ēku attīstītāji. Protams, kad iegādājoties zemes gabalus attīstībai, mēs reķinamies ar tiem dokumentiem, kas ir nobalsoti, sagatavoti. Mājokļu attīstītājs Bonava, rēķinoties ar jauno situāciju, plānoja 700 dzīvokļu celtniecību Mežciemā. Tur līdz šim pieļauta 5 stāvu apbūve, bet jaunajā variantā 6. Tas sabremzē, tā ir piektā daļa no pieauguma. Jā, nu tas nozīmē, ka pašizmaksa tam jaunam mājoklim pa 20% pieauga. Jāsaprot, ka mums Bonavai, kā lielam uzņēmumam, kas strādā 8 valstīs Eiropā, jā, tad mēs skatāmies, un tad mūsu vadība skatās, kur tās investīcijas likt, vai laist uz Latviju, vai varbūt uz Vāciju vai Skandināviju. Ja? Un tas ir tas, par ko mēs konkurējam, un tā ir tā iespēja, ko mēs sev atņemam šādā veidā darbojoties. Nekustamo īpašumu attīstītāju alianse, ņemot vērā šo un vēl 3 citus projektus līdzīgā situācijā, vērsā arī atbildīgo iestāžu uzmanību nelabvēlīgajām sekām. Viens šajos dažos projektos, 4 kopskaitā, tas investīciju neienākšana kontekstā ar jaunā plānojuma apturēšana ir mērām aptuveni 60-70 miljonu eiro apmērā. Ja mēs to ekstrapolējam uz visu Rīgu, tad visdrīzāk tie ir vairāki 100 miljonu, visdrīzāk kādi 300-400 miljonu. Darbs pie jaunā plāna notika 9 gadus, visām pusēm meklējot kompromisus. Taču tagad nesot skaidrs, ko darīt un vai tam bijusi jēga. Visa šī neskaidrība, tas ir galvenais mūsu pārmetums gan domai, gan varam attiecībā uz šo visu situāciju. Šobrīd izskatās, ka viena puse vēlas parādīt, kāda ir otra puse un pretēji. Tā kā, un faktiski mēs esam nonākuši tādā ķīlnieku lomā šajā visā situācijā. Politiskajās diskusijās kā domes un ministrijas galveno domstarpību iemeslu izceļ azartspēļu jautājumu, kura lobiju pārmet ministra partijai Latvijas attīstībai. Jaunajā plānā azartspēles galvaspilsētā būtiski ierobežotas, atļaujot tās tikai 4 un 5 zvaigžņu viesnīcās. Ministrijā gan uzstāja, ka iebildumiem esot sausi juridisks raksturs. Galvenais šķērslis plāna apstiprināšanai ir vēsturiskā centra plānojuma sakarā, kuram pašvaldība paralēli jaunajam, visai Rīgai domātajam plānam atstājusi spēkā veco versiju. Likums to neparedz, līdz ar to iebildi, kā Rīga ir rīkojusies pretiesiski, ir saistīta tiešā veidā ar tām normām, kas nosaka, cik valsts pilsētā var būt teritorijas plānojumu, ka ir izstrādājums viens, un ka Rīgas gadījumā tie joprojām ir 2. Rīgas vēsturiskā centra aizsardzības zonas izstrādēja prasītu noteikti vairākus gadus. Tāpēc pašvaldība savu rīcību bija plānojusi sekojoši pabeigt jaunā Rīgas teritorijas plānojuma izstrādi un pēc šī teritorijas plānojuma pabeigšanas uzsākt vai precīzāk turpināt darbu pie Rīgas vēsturiskā centra aizsardzības zonas teritorijas plānošanas. Pašvaldībā norāda, ka jaunajā plānā ir ietvērta atruna, ka uz vēsturisko centru attiecas līdzinējā versija. Tomēr ministrija paliek pie sava, ka tā nedrīkst un jāpārstrādā pats plāns. To,
arī vēsturiskiem centram tajā jābūt, ministrija pašvaldībai teikusi jau 2018. Gadā. Pašvaldība tā vietā tagad nolēmusi vērsties Satversmes tiesā, jo, lai arī tas aizņemtu aptuveni gadu, tas būšot mazāk nekā izpildīt ministrijas prasīto. Šobrīd ir maz ticams, ka abas puses atradīs vēl kādu citu risinājumu. Lai nu tur juristi cīnās un lauž savu šķēbus, es kā pilsētu plānotājs tomēr gribētu teikt, ka to var izdarīt, ja ir gribēšana. Nozare uzskata, ka vajadzēja rast iespēju plānu apstiprināt kaut daļēji un nepilnības labot, taču pagaidām Rīgai un attiecīgi projektu attīstītājiem būs jādzīvo pēc vecā plāna. Spēkā esošais plānojums tika apstiprināts 2006. Gadā. Es pats arī līdzdarbojos kā autors tam, jāsaka, tas ir morāli novecojis plānojums un pilsētē jauna stratēģija jau. Tagad, ja nemaldos 7 vai 8 gadus, nu, prasījās šis jaunais plānojums. Es arī nevaru runāt par katru sīkumu, bet tas process, kā ir izstrādāts šis jaunais teritorijas plānojums, viņš ir nu, vispamatīgākais kāds, jebkad Latvijā ir bijis. Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijā uzskata, ka arī ar veco plānu risinājums dažādu projektu attīstībai var atrast jau tagad. Individuāli uz šiem gadījumiem, es domāju, ka Rīgā var izmantot to iespēju lokālu plānojumu šos jautājumus atrisināt. Tas nozīmē atsevišķus grozījumus katrai atsevišķai teritorijai, kur kāds projekts pārredzēts. Tas nereizi vien darīts jau līdz šim. Taču attīstītāji norāda, tas nebūtu nav vienkārši, jo īpaši, ja gaidīts jaunais plāns jau tuvākajā laikā. Tas prasa gadu, aptuveni gadu kā minimums, un tie papildus resursi. Bet it kā šķiet, nu kas tad tas ir gads, bet ir jāsaprot, kad investīcijās mēra kapitāla atdevi. Un šis gads tai kapitāla atdevē ir ļoti, ļoti ietekmējošs. Tagad mēs esam situācijā, ka mēs sāksim vērtēt šīs te alternatīvas. Mēs ļoti cerējām, ka un gaidījām jau gadu un pusotru, jo teritorijas plānojuma apstiprināšana jau tā ir ieilgusi, un mēs gaidījām, ka tas notiks. Pagājuši mēnesi, ja tagad universitātes vadība un kopā specialistiem mēs skatīsimies, ko darīt un kā risināt šīs lietas.